Ciao, mangiare la pizza. Jā, sen izdomāju, bišķiņ uzgrozīt rallija. Richard Bent rallijs vēl nav bijis manā kanālā, man liekas, livestreamā. Modiņu, nu es nezinu, skatīsimies, kas te notiksies. Varbūt varēs, ja mums te saradīsies visādi. Viss kaut kas. Sen nav braukt. Reāli sen nav braukt. Šitais vispār sen nav braukt. Vienīgais nezinu, kāpēc man šitai spēlē visu laiku ir jāpārliek kontroli. Tas arī tik tracina katru reizi. Bet nu šitais dobs garš, tā kā tas negas. 3 2 1 Jo! Labais 4 garš 100 uz kalnu 6 pa labu. Labais 5 70 tramplīns kreisais 5 garš uz kalnu. Izdējā asāks. 70. Bīstam. Labais 5. Un labais 90. 50. 6 pa labu. Garš uz kalnu. 100. Tramplīns. 70. 3. 3. Uz kalnu. 6 pa labu. 200. Garš uz kalnu 30 3 3 garš 70 labais 4 uz kalnu 70 kreisais 5 griezt uz kalnu 6 pa labu bīstam labais 4 izējā asāks uz kalnu turēties pa kreisi tramplīns 70 2 pa labu griezt uz kalnu 70 turēties pa vidu tramplīns. Labs, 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 labs. Šitais garš dobs. Gribās viņu nobraukt līdz galam. 3 2 1 Jo! Labais 4 garš 100 uz kalnu 6 pa labu. Labais 5 70 tramplīns kreisais 5 garš uz kalnu izējā asāks 70 bīstam labais 5 un labais 90 50 6 pa labu garš uz kalnu 100 atkal fuck. Tas līkums man piebeigs. Trīs, divi, viens. Jo! Labais 4, garš, 100. Uz kalnu, 6 pa labu. Labais 5, 70. Tramplīns, kreisais 5. Garš, uz kalnu, izdējā asāks, 70. Bīstam. Labais 5, un labais 90. 50, 6 pa labu. Garš. Uz kalnu 100 tramplīns 70 3 3 uz kalnu 6 pa labu 200 3 3 garš uz kalnu 30 3 3 garš 70 labais 4
kalnu 70. Kreisais 5. Griezt uz kalnu 6 pa labi. Bīsta. Labais 4. Izejā asāk. Uz kalnu. Turēties pa kreisi. Tramplīns 70. 2 pa labi. Griezt uz kalnu 70. Turēties pa vidu. Tramplīns 6 pa labi. 70. Kreisais 5. Garš uz kalnu 50. Tramplīns 70. 6 pa labi. Garš uz kalnu 50. Tie trīs, jā. Garš, tas ir, tā ir arkāda. 30. Tramplīns, kreisais 5. Garš, bīsta. Tramplīns, platāks. 50. Tramplīns, labais 5. 6 pa kreisi, uz kalnu. 30. Labais 5. Šaurs. 70. Labais 5. Kreisais 5. 50. Tramplīns, labais 5. Un kreisais 4. Uz kalnu. Kreisais 3. 50. Labais 4. Garš. Bīsta. Labais 4. Uz kalnu. 30. 2 pa labu. Šaurs. 100. 6 pa labu. 100. Uz kalnu. 6 pa kreisi. Bīsta. Tramplīns. 150. Turēties pa labu. Uz kalnu. 70. 6 pa kreisi. Tramplīns. Labais 5. Bīsta. Uz kalnu. Labais 4. Uz kalnu. Kreisais 4. Garš. Labais 5. Izejā asāks. 50. Kreisais 5. Un 2 pa kreisi. Garš. 30. Bīsta. Labais 3. Garš. Uz kalnu. Jā, tas ir. 2 pa labu. Bīsta. 2 pa kreisi. Garš. 150. Uz kalnu. Labais 4. Šaurs. 70. Kreisais 3. Garš. Uz kalnu. Izejā asāks. 100. Divu pa labu. Garš. 30. Čo, čo, Daniel? Labais 3. Garš. Sagribējās Ričard uz garš. 50. Turēties pa kreisi. Tramplīns. 100. Tramplīns. 100. Labais 5. Platāks. 100. Tramplīns. 70. 6 pa kreisi. Uz kalnu. 70. Tramplīns. 6 pa kreisi. 70. Tramplīns. 6 pa labi. 200. 6 pa kreisi. Uz kalnu. Un kreisais 5. Garš. Uz kalnu. 6 pa labi. Uz kalnu. 70. Tramplīns. Labais 5. Garš. Uz kalnu. 100. Tramplīns. 6 pa kreisi. Šaidu. Tramplīns. 50. Tramplīns. Varbūt. 6 pa kreisi. 100. Kreisais 5. Griezt. Uz kalnu. 150. Labais 5. Garš. Uz kalnu. 150. Tramplīns. 100. Kreisais 5. Garš. Uz kalnu. Bīsta. 2 pa kreisi. Negriez. 200. Tramplīns. 50. Tramplīns. 150. Būs labi, ja šo trasu nobrauc līdz galam. Garš. Labais 3. Platāks. 6 pa kreisi. Uz kalnu. Garš. 50. Bīsta. Kreisais 3. Uz kalnu. 70. Bīsta. 6 pa kreisi. Uz kalnu. 50. 2 pa labu. 6 pa labu. Bīsta. Uz kalnu. 2 pa kreisi. Izejā asāks. Labais 5. Garš. 70. Kreisais 5. Griezt. Uz kalnu. 2 pa labu. Platāks. Labais 5. Garš. 50. Uz kalnu. Labais 5. Negriezt. 6 pa kreisi. Bīsta. Uz kalnu. 2 pa kreisi. 100.
Ceļš pa labi. Oj. Tomēr. bet nu, es gribu šito nobraukt līdz galam. Šitais dobs man ir tāds... Man baigājā cēm uz viņu. man liekas, viņu nereiz donās nobraucis. 3, 2, 1. Jo! Labais 4, garš 100. Uz kalnu 6 pa labu. Labais 5, 70. Tramplīns 35, garš uz kalnu. Izējā asāks 70. Bīsta. Labais 5. Labais 90. 50. 6 pa labu. Garš uz kalnu. 100. Tramplīns. 70. 3. 3. Uz kalnu. 6 pa labu. 200. 3. 3. Garš, jāmēģina vismaz kaut kāds laiks uzstādīt. 3. 3. Garš, 70. Labais 4. Uz kalnu, 70. 3. 5. Griezt, man liekas, viņš ir garāks nekā 20 kilogramus. Bīsta, labais 4. Izējā asāks. Uz kalnu, turēties pa kreisi. Tramplīns, 70. 2 pa labu. Griezt, uz kalnu. 70. Turēties pa vidu. Tramplīns. 6 pa labu. 70. Kreisais 5. Garš. Uz kalnu. 50. Tramplīns. 70. 6 pa labu. Garš. Uz kalnu. 50. Kreisais 3. Garš. Uz kalnu. 30. Tramplīns. Kreisais 5. Garš. Bīsta. Tramplīns. Platāks. 50. Tramplīns. Labais 5. 6 pa kreisi. Uz kalnu. 30. Labais 5, šaurs, 70, labais 5, kreisais 5, 50, tramplīns, labais 5, un kreisais 4, uz kalnu, kreisais 3, 50, labais 4, garš, bīsta, labais 4, uz kalnu, 30, 2 pa labu, šaurs, 100, 6 pa labu, 100, uz kalnu, 6 pa kreisi, bīsta, tramplīns, 150, turēties pa labi, uz kalnu, 70, 6 pa kreisi, tramplīns, labais 5, bīsta, uz kalnu, labais 4, uz kalnu, kreisais 4, garš, labais 5, izējā asāks, 50, kreisais 5, un 2 pa kreisi, garš, 30, bīsta, Labais 3. Garš, uz kalnu, uzreiz, 2 pa labu, bīsta. 2 pa kreisi, garš, 150. Uz kalnu, labais 4, šaurs, 70, kreisais 3. Garš, uz kalnu, izējā asāks, 100. Garš, 30. Labais 3. Garš, uz kalnu. Garš, 50. Turēties pa kreisi. Tramplīns, 100. Tramplīns, 100. Jā, jā, jā. Ir ko iespringt. Labais 5. Platāks, 100. Tramplīns, 70. 6 pa kreisi, uz kalnu. 70. Tramplīns, 6 pa kreisi, 70. Tramplīns, 6 pa labu, 200. Šitais tev nav dirt rallijs. 6 pa kreisi, uz kalnu, un kreisais 5. Garš, uz kalnu, 6 pa labu, uz kalnu, 70. Tramplīns, labais 5. Garš, uz kalnu, 100. Tramplīns, 6 pa kreisi. Tramplīns, 50. Tramplīns, varbūt, 6 pa kreisi, 100. Kreisais 5. Griezt, uz kalnu, 150. Labais 5. Garš, uz kalnu, 150. Tramplīns, 100. Kreisais 5. Garš, uz kalnu, bīsta. 2 pa kreisi, negriezt, 200.
Jā, tas gan Daniel. Tramplīns 50, tramplīns 150. Labais 4, karš. Labais 3, platā, 6 pa kreisi. Uz kalnu, karš 50, bīstam, kreisais 3. Uz kalnu 70, bīstam, 6 pa kreisi. Uz kalnu 50, 2 pa labu. Bīstam, uz kalnu, 2 pa kreisi, izējā asāks, labais 5, garš 70. Šodien uzlik to plugini, kad var redzēt, kā gāze spiež un bremze un viss pārējās. 5, griez, uz kalnu, 2 pa labu, platāks, labais 5, garš 50. Uz kalnu, labais 5, negriez, 6 pa kreisi, bīstam, uz kalnu, 2 pa kreisi, 100. Uz kalnu, labais 4, jā, teātri var uzšķilt. Tramplīns, 100, labais 5, 6 pa kreisi, griezt, 100, 6 pa kreisi, 70, bīstam, kreisais 4, uz kalnu, 100, labais 5, izdējā asāks, uz kalnu, 150, 6 pa kreisi, garš, uz kalnu, šaurs, labais 4, garš, uz kalna, 200. Kreisais 4, garš, uz kalna, 100. Labais 5, 150. Fuck! Oh. Bāc, no? Braukt atkal viss no jauna? Come on! Nu labi, vēl pēdējā reize un tad nomainīšu kaut ko citu. Vien maz kļūdu un viss. Ar to arī viss ir izteikts. 3, 2, 1. Jo! Labais 4, garš 100. Uz kalnu, 6 pa labu. Labais 5, 70. Tramplīns, kreisais 5, garš, uz kalnu, izdējā asāks, 70. Bīstam. Cool. Nē, labi. Varbūt jāpamēģina, es pat nezinu. Tā. Paņemsim kaut kādu 14 kilometrīgo, nu īsāk, lai es maz varu nofinišēt. Izbrauksim vēl ar šo pašu evolūciju. Un pēc tam varētu klasiku pamēģināt. Ko tu, Daniel, kaut ko spēlē vēl? Kaut kādā seto vai kaut ko? Esi braucis tagad. Kas man reāli nepatīk? LFS ar peli? Nu jā, mans tūris laika ir klāts. Trīs, divi, viens. Jau!
6 pa labi, uz kalnu, 6 pa kreisi, 150. Turēties pa labi, uz kalnu, kreisais 5, negriezt, 150. Tramplīns, turēties pa labi, 100, uz kalnu, turēties pa vidu, 50. Tramplīns, varbūt 30. 6 pa labi, uz kalnu, garš, 100, labais 5, 100, labais 4, 50, kreisais 3, 30, 6 pa kreis, garš, uz kalnu, bēdres. Labais 5, negriezt, 70. Tramplīns, varbūt, kreisais 3, griezt, 70. Tramplīns, varbūt, 6 pa labi, 70. Pēdres, labais 5, kreisais 5, griezt, 70. 2 pa labi, 150. Labais 3, 100. Kreisais 5, 100. Kreisais 4, 50. Tramplīns, 6 pa kreis, 100. 6 pa kreis, 30. Labais 4, 6 pa labi, 150. Pēdres, 6 pa kreis, 6 pa labi, 30. Tramplīns, varbūt, labais 4. Garš, 200. Seš pa labi, 50. Pēdres, kreisais 4. Nā, tā būtu. Izējā asāks. Seš pa labi, kreisais 5. 70. Uz kalnu, 100. Kreisais 5. Uz kalnu, garš, 70. Tramplīns, 400. Tramplīns, varbūt, turēties pa labi, kreisais 4, uz kalnu, bīsta. 6 pa kreis, turēties pa kreis, uz kalnu, labais 4, griezt. 6 pa kreis, uz kalnu, kreisais 5, 50, labais 3, 70. 2 pa kreis, 50, labais 3, 100. Bīstam, 6 pa kreis, griezt, 2 pa labi, 30, 6 pa labi, uz kalnu, turēties pa labi, kreisais 4, 30, 6 pa labi, 2 pa kreis, 50, 2 pa labi, 70. O, ko, kam izgāja cauri? Labais 4, 6 pa kreis, 50, bīstam, kreisais 180, labais 4, 70. Kreisais 3, patāks, 100. 6 pa labi, 200. Turēties pa vidu, tramplīns, 100. Bīstam. Labais 90, šaurs, uzreiz, kreisais 3, uz kalnu, 70. Pēdres, turēties pa vidu, 150. Tramplīns, 200. 6 pa kreis, 6 pa labi, tramplīns, 100. Bīstam, turēties pa kreis. Labais 90, platāks, 150. Kreisais 3, 70. Labais 5, 70. Kreisais 3. 6 pa labi, uz kalnu, garš, 300.
Labais 3. Jūs. Labais 3. Uz kalnu 30. Kreisais 3. 70. 2 pa kreisi. 100. Kreisais 4. 150. Labais 3. Platāks. 70. 6 pa labu. Uz kalnu 50. Kreisais 4. Garš 50. Labais 4. Labais 5. 30. Labais 5. Izejā asāks. 50. Kreisais 4. Izejā asāks. 30. 6 pa labu. 100. 6 pa labu. 150. Kreisais 4. Izejā ļoti asa. 50. 6 pa labu. Bīsta. Labais 4. 50. Kreisais 90. 6 pa labu. 100. Kreisais 4. Griezt. Labais 3. 50. Kreisais 5. 30. Labais 3. Viņš ir ko pagrozīt. Kreis, 2 pa labu, izejā asāks, 50, tramplīns, 100. Divu pa kreis, garš, 50, 6 pa kreis, 100. Labais 5, 200. Labais 4, izejā asāks, 70, 6 pa kreis, 100, 6 pa kreis, uzreiz, finish. Tā, klasiku vajadzētu pamēģināt. Vai ne? Es to pašu atlaišu gāzi pirms finišu. Pamēģināsim klasiku. Tā. Moš ar klasiku var to garo izbraukt. Interesi pēc. Ar klasiku varētu būt jautri. Katrā ziņā. Bišķi iesvīd. Un atkal visu laiku jāpārliek kontroli. Nu, šito es nezinu, kāpēc, bet tā ir mūždien. Handbrakes, handbrakes tāpat šitam nav. Trīs, divi, viens. Jo! Labais četri, garš, cits. Uz kalnu, seši pa labu. Labais pieci, septiņas. Tramplīns, kreisais pieci. Garš, uz kalnu, izejā asāks, septiņas. Bīstam,
labais 5 un labais 90. 50, 6 pa labi, garš uz kalna 100. Tramplīns 70, 3x 3. Uz kalna 6 pa labi, 200. Garš uz kalnu 30, 3x 3, garš 70, labais 4, uz kalnu 70, kreisais 5, griezt, uz kalnu 6 pa labu, bīsta, labais 4, izējā asāks, uz kalnu, turēties pa kreisi, tramplīns 70, 2 pa labu, griezt, uz kalnu 70. Jā, klasikai bišķi ir ko pagrozīt. 6 pa labu, 70. Kreisais 5. Garš uz kalnu, 50. Tramplīns, 70. 6 pa labu, garš uz kalnu, 50. Kreisais 3. Garš uz kalnu, 30. Tramplīns, kreisais 5. Garš, bīsta. Tramplīns, platāks, 50. Tramplīns, labais 5. 6 pa kreisi, uz kalnu, 30, labais 5, šaurs, 70, labais 5, kreisais 5, 50, tramplīns, labais 5, un kreisais 4, uz kalnu, kreisais 3, 50, labais 4, garš, bīstam, labais 4, uz kalnu, 30, 2 pa labu, šaurs. 100. 6 pa labu. 100. Uz kalnu. 6 pa kreisi. Bīstam. Tramplīns. 150. Turēties pa labu. Uz kalnu. 70. 6 pa kreisi. Tramplīns. Labais 5. Bīstam. Uz kalnu. Labais 4. Uz kalnu. Kreisais 4. Garš. Labais 5. Izējā asāks. 50. Kreisais 5 un 2 pa kreisi, garš 30, bīsta. Labais 3, garš uz kalnu, uzreiz 2 pa labu, bīsta. 2 pa kreisi, garš 150. Uz kalnu, labais 4, šaurs 70. 3. Garš uz kalnu, izējā asāks, 100. 2 pa labu, garš, 30. Labais 3. Garš uz kalnu, garš, 50. Turēties pa kreisi, tramplīns, 100. Tramplīns, 100. 5, platāks, 100, tramplīns, 70, 6 pa kreisi, uz kalnu, 70, tramplīns, 6 pa kreisi, 70, tramplīns, 6 pa labu, 200, 6 pa kreisi, uz kalnu, un kreisais 5, garš, uz kalnu, 6 pa labu, uz kalnu, 70, tramplīns, labais 5, garš, uz kalnu, 100, tramplīns, 6 pa kreisi, tramplīns, 50, tramplīns, varbūt, 6 pa kreisi, 100, kreisais 5, griezt, uz kalnu, 150, labais 5, garš, uz kalnu, 150, tramplīns, 100, kreisais 5, garš, uz kalnu, bīstam, 2 pa kreisi, negriezt, 200. Tramplīns, 50, tramplīns, 150. Labais 4, garš, labais 3, platāks, 6 pa kreisi. Uz kalnu, garš, 50, bīstam, kreisais 3. Uz kalnu.
Cepīties, bīstam, 6 pa kreisi, uz kalnu, 50, 2 pa labu. Kreis, izējā asāks, labais 5, garš, 70. Kreisais 5, griezt, uz kalnu, 2 pa labu, patāks. Labais 5, garš, 50. Uz kalnu, labais 5, negriezt, 6 pa kreis, bīstam, uz kalnu, 2 pa kreis, 100. Uz kalnu, labais 4, garš, uz kalnu, tramplīns, 100, labais 5, 6 pa kreis, griezt, 100, 6 pa kreis, 70, bīsta, kreisais 4, uz kalnu, 100, labais 5, izējā asāks, uz kalnu, 150, 6 pa kreis, garš, uz kalnu, šaušs, labais 4, garš, uz kalnu, 200. Kreisais 4, garš, uz kalnu, 100. Labais 5, 150. Labais 4, garš, 70. Kreisais 5. Kreisais 4, uz kalnu, bīstam, kreisais 90. Seš pa labu, 100. Seš pa kreis, uz kalnu, garš, 50. Seš pa labu, 150. Uz kalnu, 100. Kreisais 5, garš, uz kalnu, 50. Labais 4, garš, 70. Seš pa kreis, uz kalnu, un kreisais 4, 70. Labais 4, garš, 100. Tramplīns, tramplīns, 200. Labais 4, garš, uz kalnu, 70. Seš pa kreis, garš, uz kalnu, 100. Tramplīns, 70. Seš pa labu, 150. Labais 5, izējā asāks, uz kalnu, 70. Seš pa kreis, uz kalnu, 50, kreisais 4, uz kalnu, 100. Labais 5, garš, uz kalnu, izējā asāks, 100. Turēties pa kreis, uz kalnu, 200. Kreisais 5, garš, uz kalnu, 100. Labais 4, garš, uz kalnu, 70. Turēties pa labu, uz kalnu. Kreisais 5, 200. Turēties pa labu, uz kalnu. Kreisais 4, 70. Labais 5, izējā asāks, uz kalnu, 100. Labais 5, garš, uz kalnu. Tramplīns, 50. Kreisais 5, garš, uz kalnu. Kreisais 5, 150. Labais 5, uz kalnu, 50, labais 4, uz kalnu, kreisais 5, uz kalnu, 70, labais 5, garš, uz kalnu, bīstam, 2 pa labu, labais 5, uz kalnu, 30, kreisais 3, 2 pa kreisi, garš, fuck, nē, oh. Bija labi, bet nu... Kā tā? Bišķi pazaudēja koncentrēšanos un viss... Jā, bet šito var. 3, 2, 1, go! Labais 4, garš, 100. Uz kalnu, 6 pa labu.
labais 5, 7, jā. Tramplīns, kreisais 5, garš uz kalnu, izdējā asāks, 7, bīstam, labais 5, un labais 9, 50, 6 pa labu, garš uz kalna, 100. Nav sastā roba. Tramplīns 70, reizēs 3. Uz kalnu 6 pa labu 200. Reizēs 3. Garš uz kalnu 30, reizēs 3. Garš 70. Labais 4. Uz kalnu 70. Kreisais 5, griezt, uz kalnu, 6 pa labu, bīstam, labais 4, izdējā asāks, uz kalnu, turēties pa kreisi, tramplīns, 70, 2 pa labu, griezt, uz kalnu, 70. Ok. Fū, tā. Zini, ko pamēģināšu? Bišķi iesvīdi, ir ko pagrozīt. Jāpamēģina, man liekas, ka Zviedru trasē vajag paņemt Zviedru auto, Volvo. Šito te 242. Moša saiet. Viņš gan ir baigais kuģis, smags nenormāli. Bet nu, varbūt, varbūt. Hū, bišķi iesvīdu. Man liekas to jaku jānovalk. Man nepatīk asfalts galīgi. Jo man liekas, ka Čehijas vai Slovākijas trases vai tik nebija ar asfaltu. Man rallijas galīgi nepatīk asfaltā. Nē, rallija asfalts nepatīk. Nu, drifts ir drifts un rallijs ir rallijs. Kaut kā... Nu, pastīsimies, varbūt pamēģināšu. Bet, nu, nezinu. Nu, būs jau jāpamēģina pēc tam. Tā. Bet nav, man liekas, ka nebūs tā fizika, tā kā, nu... 3. Nu, pamēģinās. 2. 1. Jo! Labais 4. Garš 100. Uz kalnu 6 pa labu. Labais 5. 70. Tramplīns. Kreisais 5. Garš uz kalnu. Izdējā asāks. 70. Jā, pagā. Es sapratu, ka viņi baigā gols. Bišķi. Ok. Viņš tāds smagnējis ir. 3, 2, 1. Go! Labais 4. Garš. Vai ne? 100. Uz kalnu. 6 pa labu. Labais 5. Ar šito nevar tā kā ar BMW pilnā ručkā visu laiku. 5. Garš uz kalna. Izdējā asāks. 70. Bīstam. Labais 5. Un labais 90. 50. 6 pa labu. Garš uz kalna. 100. Labi. Cerams, neko neaplocīja. Tramplīns 70, kreisais 3. Uz kalnu 6 pa labu 200. Kreisais 3. Garš uz kalnu 30. Kreisais 3. Garš 70. Labais 4. Uz kalnu 70.
kreisais 5, griezt, uz kalnu, 6 pa labi, bīstam, labais 4, izejā asāks, uz kalnu, turēties pa kreisi, tramplīns, 70, 2 pa labi, griezt, uz kalnu, 70, turēties pa vidu, tramplīns, 6 pa labi, 70, kreisais 5, garš, uz kalnu, 50, tramplīns, 70, 6 pa labi, garš, uz kalnu, 50, kreisais 3, garš, uz kalnu, 30, tramplīns, kreisais 5, garš, bīstam, tramplīns, platāks, 50, tramplīns, labais 5, 6 pa kreisi, uz kalnu, 30, labais 5, šaurs, 70, labais 5, kreisais 5, 50, tramplīns, reķinies vēl braucu ar standartu regulējumu, labais 5, un kreisais 4, uz kalnu, kreisais 3, 50, labais 4, garš, bīstam, labais 4, uz kalnu, 30, 2 pa labi, šaurs, 100, 6 pa labi, 100, uz kalnu, 6 pa kreisi, bīstam, tramplīns, 150, turēties pa labi, uz kalnu, 70, 6 pa kreisi, tramplīns, labais 5, bīstami, uz kalna, labais 4, uz kalna, kreisais 4, garš, labais 5, izejā asāks, 50, kreisais 5, un 2 pa kreisi, garš, 30, bīstami, labais 3, garš, uz kalna, uzreiz, 2 pa labi, bīstami, 2 pa kreisi, garš, 150, kalna, labais 4, šaurs, 70, kreisais 3, garš, uz kalna, izejā asāks, 100. Fuck! Tā barjera. Tā barjera man pievīla. Nē, šitā mašīna baigais kuģis. Ar kuģi nav ko pa ceļu braukt, kuģi jābrauc ir pa ūdeni. Tā, es domāju Vēl vienu reizi izbrauksim šito trasi ar E30. Kliņas. No? Strīmoju, ko gribēju. Nezinu. Laikam ne. Jā, 35 km. Ā, nu vo. Nu, 35 km rallija režīmā nobraukt ir okej, jā. Diezgan iko pagrozīt. Rekur Richardam Burnsam arī ir onboards. Kā viņš nobrauc. Tā kā monsters šito trasi. Nu ko, pēdējais piegājiens šeit trasē? 3, 2, 1, go! Labais 4, garš, 100. Uz kalnu, 6 pa labi. Labais 5, 70. Tramplīns, kreisais 5. Garš, uz kalnu, izejā asāks, 70. 90 km, nopietni. Bīstam, labais 5, un labais 90. 50, 6 pa labi. Garš, uz kalnu, 100. Tramplīns, 70. Kreisais 3. Uz kalnu, 6 pa labi, 200. Kreisais 3. Garš, uz kalnu, 30. Kreisais 3. Garš, 70.
labais 4, uz kalnu 70. Kreisais 5, griezt, uz kalnu 6 pa labu, bīsta. Labais 4, izejā asāks, uz kalnu, turēties pa kreisi, tramplīns 70. 2 pa labu, griezt, uz kalnu 70. Turēties pa vidu, tramplīns 6 pa labu 70. Kreisais 5, garš, uz kalnu 50. Tramplīns 70, 6 pa labu, garš, uz kalnu 50, 3, 3, garš, uz kalnu 30, tramplīns, kreisais 5, garš, bīstam, tramplīns, platāks 50, tramplīns, labais 5, 6 pa kreisi, uz kalnu 30, labais 5, šaurs 70, labais 5, kreisais 5, 50, tramplīns, Labais 5, un kreisais 4, uz kalna, kreisais 3, 50, labais 4, garš, bīsta, labais 4, uz kalna, 30, 2 pa labu, šaurs, 100, 6 pa labu, 100. Kā? Nē, būs. Šito, bet es šito kaut kad izbraukšu noteikti. Kaut kad izbraukšu. Garš nemāk jau tā mierīgi braukt, un kādi jēgri braukt rallija, ja brauc lēnām. Tā, ko tu teici? Tā, Čehu? Es necos, vai man viņas gāja tās trases. Paga. Nu, pamēģinās. Jo bija kaut kāds trases, kas man negāja. Čehu. Nu jā, šitādas vispār, man liekas, nekad neesbrauc. Tāpēc te ir asfalts. Pastīsimies. 3, 2, 1. Labais 5, kreisais 5, kreisais 4, uzreiz, kreisais 5, 300. Labais 5, 150, kreisais 5, 150. Labais 5, 150. Tramplīns, 50, 6 pa labu, 100, kreisais 5, 100. Kreisais 4, garš, tramplīns, 150. Spilk, 6 pa kreisi, labais 5, uz kalnu, 50. Pirmo reizi šo trasu brauc. Labais 3, izejā ļoti asi. Kreisais 180, 50. Kreisais 90. Šitam rocens nav. Fuck! Kreisais 5, un labais 5, kreisais 5, 70. Labais 5, garš, uz pilu, 150. Labais 4, un uz kalnu, 70. Kreisais 5, 6 pa labu. Labais 3, griez, kreisais 5. Labais 5. Kreisais 4, griez, 150. Labais 5, garš, 150. Kreisais 5, garš, uz kalnu. Labais 3, izejā ļoti asi, un uz kalnu, 6 pa labu. Kreisais 3, griez, 100. Labais 5, 100. Labais 3, 200. Labais 5, garš, 100, kreisais 90, uz kalnu, 100.
5, 70, 5, 3, 100, uz kalna, 50, labais 5, 200, 6 pa labu, 70, kreisais 5, no, fuck. Kreisais 3. Nē, man galīgi neiet asfalts, bet trasa interesanti, katrā ziņā. Relips ir baigais. Nevar salīdzināt, piemēram, ar kaut kādu tur dirt rāliju. Baigi, jā. Tev arī baigi svarīgi ir mašīnas regulācija, kuru šīnī spēlēs nemāk regulēt. 3, 2, 1. Go! Labais 4, labais 5, kreisais 5, kreisais 4, uzreiz. Kreisais 5, 300. Labais 5, 150. Kreisais 5, 150. Labais 5, 150. Tramplīns, 50. 6 pa labu, 100. Kreisais 5, 100. Kreisais 4, karš, tramplīns, 150. Jā, varētu būt. Varētu būt interesanti. Stilu, 6 pa kreis, labais 5. Uz kalna, 50. Labais 4, labais 3. Izieja ļoti asa. Kreisais 180, 50. Kreisais 90. Kreisais 5 un labais 5, kreisais 5, 70, labais 5, garš, uz tilu, 150, labais 4 un uz kalnu, 70, kreisais 5, 6 pa labu, labais 3, griez, kreisais 5, labais 5. Kreisais 4, griez, 150. Labais 5, garš, 150. Kreisais 5, garš, uz kalnu. Labais 3, izieja ļoti asa un uz kalnu. 6 pa labu, kreisais 3, griez, 100. Labais 5, 100. Labais 3, 200. Labais 5, garš, 100, kreisais 90, uz kalnu, 100. Kreisais 5, viņš kartu pēc izbraukā, jau. Kreisais 3, 100, uz kalnu, 50, labais 5, 200, 6 pa labu, 70, kreisais 5, kreisais 3. 2 pa labu, uzreiz. 6 pa kreis, 200. Kreisais 5, labais 5, 150, labais 180. Uz kalna, 200. Seš pa kreis, 100, labais 4, karš, 150, uz kalna, 50. Kreisais 5, 100. Kreisais 5, 150. Gandrīz uzdrāvu iekšpalā. Kreisais 5, uz kalnu, uzreiz. Finiš. Skaisti finiš. Nu, re. Šito vajadzētu ar pilnpiedziņu pamēģināt trasi. Paņemsim no R4 grupas
evolūciju. Nē, es asfaltus vispār var teikt, neesmu braukājis. Tā kā jā. To labi. Tā. Trīs, divi, viens. Jo! Labais četri, labais pieci. Kreisais pieci, kreisais četri. Uzreiz. Kreisais pieci, trīs. Baigi cietā. Labais pieci, 150. Kreisais 5, 150. Labais 5, 150. Tramplīns 50, 6 pa labu, 100. Kreisais 5, 100. Kreisais 4, garš, tramplīns 150. Uz tiltu 6 pa kreisi, labais 5. Uz kalnu 50, labais 4, labais 3. Izieja ļoti asa. Kreisais 180, 50. Kreisais 90. Kreisais 5. Un labais 5. Kreisais 5. 70. Labais 5. Garš. Uz tilu. Gan jau blakus sēdētājiem. Mapa izkart no rokām pēc ieliktajā grāvī. 70, kreisais 5, 6 pa labu, labais 3, griezt, kreisais 5, labais 5, kreisais 4, griezt, 150, labais 5, garš, 150, kreisais 5, garš, uz kalnu, labais 3, izieja ļoti asa, un uz kalnu, 6 pa labu. Kreisais 3. Griezt 100. Labais 5. 100. Labais 5. Jūtīgais. 200. Labais 5. Plus es kaut ko vēl uzlocīju. Kreisais 9. Uz kalnu 100. Kreisais 5. 70, kreisais 3, 100, uz kalnu, 50, labais 5, 200, 6 pa labu, 70, kreisais 5, kreisais 3, 2 pa labu, uzreiz, 6 pa kreisi, 200,
asinis. Kas te vēl brauc? Šito maš pabrauc. Ko gribi? Pajautāt tikai. Kaut ko gribi? Ručnīgs atkal no... Labi. Kāpēc es driftu nebraucu? Tāpēc, ka rocena reāli ir beigta un tad strādā, tad nesēdā. Kroču, rocena vairs man nav. Nu, jo labi ir, nevajag arī. Mēģināsim izbraukt bez. 3, 2, 1. Jo! 6 pa labi, 30. Kreisais 5, 100. Kreisais 3. Uzreiz, labais 3, 30. Kreisais 5. Garš, 30. Labais 5, 50. 6 pa labi, uz kalnu, 70. 2 pa kreisi, 50. 6 pa labi, uz kalnu, 30. Labais 5, garš. Laikam nelec vairs. Trīs, divi, viens. Jo! Seši pa labi, 30. Kreisais 5, 100. Kreisais 3. Uzreiz, labais 3. 30. Kreisais 5. Garš, 30. Labais 5. 50. 6 pa labi, uz kalnu, 70. 2 pa kreisi, 50. 6 pa labi, uz kalnu, 30. Labais 5. Garš, 100. 6 pa labi, 70. Kreisais 5, 30. Labais 5. Izejā asāks, uzreiz, kreisais 5. 50. Uz kalnu, uzreiz, labais 5. 30. Kreisais 5. Uz kalnu, 200. Kreisais 5. Uzreiz, labais 4. 30. Kreisais 5. 70. Labais 5. Garš. Kaut kā dīvaini, pagaidu šitā trasa, vai tad bija asfalts? Man esam bija zemes segums. Tā vai paņemsim šitā. Likos baigi jocīgi. Jā, es pa to segumu kaut kā piemirstu, bet tāpat redzi, atkal ir asfalts. Dīvaini. Pirmais loks.
Kāds loks? Pirmais loks. Nu jā. Apaga, te jau var visu kaut ko likt, laikam. Kāpēc, vai? Snow mode mums arī var. Krūti, pamēģināsim pa snow mode, nav vēl maukts. Reāli šo izbraukāšu un droši vien būs jāmet miers šodienai. Somija. Možka tad es arī varu braukt Čehiju pa sniegu to trasi. Jau, bet točni, ja jau tā var, būs jāpamēģina, tur bija interesanti. Nu, vo. Trīs. Paga, kas te, kāpēc tā? Viens. Jo! Uz kalnu. 30. Reizēs 3. 30. Kurus. 100. Labais 5. Garš. 70. Labais 3. Garš. Reizēs 3. Garš. Uz kalnu. 70. Labais 5. 100. Reizēs 5, garš 50, bēdres 70, kreisēs 90, 200. Man jau mazāk saķer, jo es labāk jūtos. Ne šādi, bet vispār. Labais 5, garš bīstam, labais 5, uz kalnu, garš 150. Garš, labais 4, griezt, 50. Purni gan baigs tomārā, nav pierasts, pa ziemas īsmā vēl nebija braucis. Baigi gul, bišķi jāpiešājas, nevar tā pilnu gāzi aizdot. Nu, pilnā ātrumu. Bet ir jautri. 3, 2, 1. Jo! Uz kalnu 30, reizēs 3, 30, kurus 100, labais 5, garš 70, labais 3, garš, reizēs 3, garš, uz kalnu 70, labais 5, 100, reizēs 5, garš 50, Bēdres 70, kreisēs 90, 200. Labais 5, garš, bīstam, labais 5, uz kalnu, garš, 150. Kreisēs 4, garš, labais 4, griezt, 50, 6 pa kreisi, uz kalnu, uzreiz, labais 5, 100, 6 pa kreisi, uz kalnu, 100, turēties pa labi, uz kalnu, kreisais 5, 50. Bļāviens, es to celumu tur negaidīju. Tā, atkal telefons. Alo? Čo? Es nezvanīju. Nu, nezinu, es nezvanīju. Varbūt kaut kas saspiedās.
Es neesmu zvanījis neko, nezinu. Jā, jā, labi, jā. Ko? Nē, nē, nevajag. Jā, labi. Jā. Klasiku pamēģināsim. Pasniedzeli. Kā man ir iebijās tā kontrola pārlikšana, es laiks nesprotu. Jāuztais prigals, jāizbrauc tā garā trasa, tā trakā pa sniegu. Ot, kā tad varētu būt? Reāli, ja viņi vispār var nobraukt pa sniegu. Bet laikam nevar. Pa asfaltu? Pa asfaltu laikam tā. Nevar vispār neko izdarīt. Arī asfaltu. Nu jā, tas laikam ir ķipa tā kā. Labi. Oh, kas, nu nekas jau te diži vairāk nav nekā tā. Laikam šitām trasēm nevar mainīt neko. Viņas kādas ir, tādas viņas ir.
Ko te vēl var izbraukt? Ā, oto Čehiju. Arī nevar mainīt, redzēji. Normāli. Tad neko. Tā. Polijas rallija varētu pabraukt. Ja viņš man ies. Atceros, mēs viņš bija šaurs tāds. Slovākija? Ā, jā, Slovākija arī varēja. Polija? Ā, nezināju. Toču nezināju. 3, 2, 1. Go! Labais 5. Negriezt, kreisais 5. Uz kalnu, uzreiz. Kreisais 180. 100. Kreisais 5, 50, labais 9, negriezt, 50, kreisais 3, uz kalnu, uz augšu. Labais 4, uzreiz, 6 pa kreis, bīstam, bēdres, uzreiz, labais 4, kreisais 4, labais 4, dīvaini trasi, kreisais 5, izejā asāks, labais 4, negriezt, kreisais 5, bīstam, uzreiz, 6 pa labu, 70, kreisais 3, garš, vēdres, uzreiz, labais 4, negriezt, kreisais 5, uz kalnu, labais 5, kreisais 5, izdejā asāks, uz kalnu, 6 pa labu, bīstam, turēties pa vidu, tramplīns, garš, 100, kreisais 5, uzreiz, bīstam, labais 3, izdejā asāks, kreisais 4, izdejā asāks, uz kalnu, 50, labais 3, garš, tramplīns, uzreiz, kreisais 5, un kreisais 5, garš, uz kalna, turēties pa labu, bīstam, kreisais 3, izdejā ļoti asa, labais 5, 70, Bīstam, 100. Tur pat ātruma nebija, come on. Reāli čist pat ātruma, tur nebija nekāda. Uzrāva vākā tikai tā. Trīs, divi, viens. Jā! Labais 5, negriezt, kreisais 5, uz kalnu, uzreiz, kreisais 180, 100, kreisais 5, 50. Tā ir, ka rocēt. Labais 90, negriezt, 50, kreisais 3, uz kalnu, šaurs. Labais 4, uzreiz, 6 pa kreis, bīstam, vēdres, uzreiz, labais 4, kreisais 4, labais 4, kreisais 5, izdejā asāks, labais 4, negriezt, kreisais 5. Jā, bet tas seto korsā, tas rallijs galīgi garām. 6 pa labu, 70, kreisais 3, garš, vēdres, uzreiz, labais 4, negriezt. Kreisais 5, uz kalnu, labais 5, kreisais 5, izdejā asāks, uz kalnu, 6 pa labu, bīstam, turēties pa vidu, tramplīns, garš, 100, kreisais 5, uzreiz, bīstam, labais 3, izdejā asāks, kreisais 4, izdejā asāks, uz kalnu, 50, Labais 3, garš, tramplīns, uzreiz, kreisais 5, un kreisais 5, garš, uz kalnu, turēties pa labu, bīstam, kreisais 3,
Izeja ļoti asa. Labais 5, 70. Bīstam, 100. 2 pa labu. Negriezt, 30. 2 pa labu. Izeja asāks. Kreisais 5. Rots tā kārā. Na labi. Nu, kas notika tagad? Atkal nobeidzās, nu come on. Labi, es šito mēģināšu dabraukt līdz finišam, tad beigšu streamu. Call help arī nepalīdz. 3, 2, 1. Go! Labais 5, negriezt, kreisais 5. Uz kalnu, uzreiz, kreisais 180, 100. To labi. Kreisais 5, 50. Labais 90. Negriezt, 56, kreisais 3. Labais 4, uzreiz, 6 pa kreis, bīstam, pēdres, uzreiz, labais 4, kreisais 4, labais 4, kreisais 5, izdējā asāks, labais 4, negriezt, kreisais 5, bīstam, uzreiz, 6 pa labu, 70, kreisais 3, interesanti, jā. Garš, Bēdres, uzreiz, labais 4, tāpēc negriezt. Tāpēc pateik Richard Burns, ka viņam ir... Kreisais 5, uz kalnu, labais 5. Labas trases un labu reliefu. Kreisais 5, izdējā asāks, uz kalnu, 6 pa labu, bīstam. Turēties pa vidu, tramplīns, garš, 100, kreisais 5, uzreiz, bīstam. Labais 3, izdējā asāks, kreisais 4, izdējā asāks. Kalnu, 50, labais 3, garš, tramplīns, uzreiz, kreisais 5, un kreisais 5, garš, uz kalnu, turēties pa labu, bīstam, kreisais 3, izejā ļoti asa, labais 5, 70, bīstam, 100, 2 pa labu, negriezt, 30, 2 pa labu, izejā asāks, Kreisais 5. Labais 4. Negriezt. 6 pa kreis. Uz kalnu. Garš. Turēties pa vidu. 300. Bīstam. Uzreiz. Labais 5. Kreisais 4. Negriezt. Labais 5. Labais 4. Uzreiz. Kreisais 180. Flatāks. 200. Seš pa labu. 100. Kreisais 5. Garš. Seš pa labu. 70. Kreisais 5. Uz kalnu. Un uz kalnu. Labais 4. Negriezt. 100. 6 pa labu. Daug taisni. Uzreiz. Nu, kas notiek? Finish. Nobrauc arī kaut kā pa lakstiem, pa krūmiem, kaut kā nebūt. Viņam replays arī ir vispār. Kaut kas jau ir. Kaut kas jau ir.
Procens ar pogas, uzdienas tūras, galīgi grāvi. Man nav ērts, man jau ir normāla vieta, bet jāstaista tā poga. Gribās uzdienas, bet procens jau necerās. Fotogrāfs nevienai, ko es tam filmē reālam uguši tā pret mašīnu uz ceļu notikot. Tā, labi, davai, tad jau, līdz nākamajai reizei, nezinu vēl, kad īsti, bet nu tad skatīsies.